Šis gads ir ļoti nozīmīgs Latvijas kino dzīvē. Decembrī Rīgā tiks pasniegti tā dēvētie Eiropas Oskari jeb Eiropas Kino Akadēmijas balvas. Šo notikumu savukārt ievadīs pirmais Rīgas starptautiskais kino festivāls. Šodien notiks festivāla ieskaņas pasākums, kurā būs redzams ievērības cienīgs Eiropas kino. Cilvēki tiek aicināti apmeklēt vienu no Eiropas skandalozākajiem režisoriem François Ozona filmas Jaunā draudzene Latvijas pirmizrāde. Par festivālu un filmu jautāsim Rīgas starptautiskā kino festivāla direktorei Sonorai Brokai un kino ekspertei Kristīnei Želvē. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka atnācāt! Jau pieminējām tātad filmu Jaunā draudzene. Varbūt varat mazliet pastāstīt, lai cilvēkiem arī top skaidrs, kāpēc tieši ar šo ir nolemts iesākt visu festivālu. Kristīne? Kāpēc tieši ar šo droši vien zinās Sonora? Es vairāk varētu pastāstīt par pašu filmu. Nu jā, tā kā šis festivāla fokus mums šogad tomēr ir Eiropas kino, tad François Ozons noteikti ir viens no tiem vārdiem, ar kuriem mums šis Eiropas kino saistās. Un šī te arī filma Jaunā draudzene, viņa pats 6. novembrī tikai piedzīvojusi pirmizrādi Francijā, un tas ir tiešām tāds unikāls gadījums, ka mēs tik jaunu filmu varam izrādīt Rīgā. Tādēļ mēs nolēmām jau tādu ieskaņas pasākumu rīkot pirms festivāla, lai parādītu kaut ko pavisam, pat iznākuši uz ekrāniem. Un mazliet par filmu, Kristīne, varbūt varat pastāstīt? Jā, filma ir viena no tām filmām, kuru, kā saka, nevajadzētu īpaši spoilot vai izstāstīt viņas saturu, jo tur ir diezgan arī tāda intriga, kas skatītājiem varētu nākt kā pārsteigums vai kaut kas negaidīts. Un arī es zinu, ka festivāla organizētāji jau nedaudz uztraucās no tā, ka Ozons tiek pieteikts kā skandalos, un šī filma arī būs ļoti skandalos, un ka mūsu varbūt tādā konservatīvā vai nedaudz bailīgā publika varētu nobīties no šo filmu, tāpēc neaiziet, bet es varu liekot roku sirds teikt, ka es šo filmu jau noskatījos un skatījos viņu ar ārkārtīgi lielu prieku un sajūsmu, jo Ozons runā par aktuālām tēmām, viņš runā par šiem identitātes jautājumiem, par partnerattiecību jautājumiem, par drosmi būt pašam, arī, protams, tas viss ir seksuālā kontekstā, bet ka viņš to dara ārkārtīgi viegli, viņš to dara kičīgi, viņš to dara šarmanti, viņš to dara smieklīgi. Un tajā pašā laikā šie filmē ir šie dubultie slāņi. Viens, kad var skatīties trilleri un drabošu sirdi gaidīt, kas tur notiks un kā tur beigsies. Un tajā pašā laikā nodarboties ar ārkārtīgi filozofiskiem jautājumiem par to, kāda tad ir tā cilvēka identitāte un cik mēs katrs esam vīrietis, sieviete vai kaut galā cilvēks. Ozons arī spēlējas ar žanriem dažādiem filmas laikā? Viņš ir slavens vispār ar to, ka viņš taisa šos hibrīdu žanrus, ka tu nevari saprast, vai tā ir melodrāma, vai tas ir detektīvs, vai tas ir trillers, vai tā ir psiholoģiskā drāma. Un šis ir arī viens no tiem paraugiem, bet jāsaka, pēdējās trīs filmas Ozons tiešām ir ārkārtīgi stabils režisors, ka tur nav tā, ka tu īsti nesaproti, kas tas ir. Tu vienkārši redzi, ka tas ir ļoti labs autoru kino. Tieši Ozonam raksturīgā tā režijas pasaule, kāda nav šobrīd vienam citam režisoram. Jā, šī ir tikai viena filma, bet droši vien programma ir plaša. Ko tā kopumā piedāvās? Kopumā mums ir tiešām ļoti, ļoti dažāda programma, piemērota daudz dažādu paaudžu un interešu kinoskatītājiem, sākot kaut vai no bērnu un jauniešu kinoprogrammas, kurā būs vairāk kā 10 Ziemeļvalstu jaunākās filmas. Būs dokumentālais kino sadarbībā ar Krievijas dokumentālā kino festivāla Ardok Fest, uz kuru brauc arī 5 šo te filmu veidotāju un arī runās pirms savām filmām. Šī te programma notiks kinoteatrī kā suns. Tad mēs attiecīgi arī šos te kinoteatrus kaut kā pieskaņojam šo te programmu kinoteatrim un tam kinoteatra raksturam. Un tad kinoteatrs kā suns, tad tā būs Latvijas arhīva programma sadarbībā ar festivālu Divas Annas un dokumentālais, savukārt Splendid Palace kino Citadeli. Tas būs Eiropas kino un bērnu šīs te kino programmas, kā arī Lielais Kristaps konkursa programma. Varbūt mazliet varat tomēr ieskicēt to praktisko pusi, tātad festivālu var apmeklēt tik viens un tā informācija ir pieejama kurā brīdī? Informācija ir pieejama un ar katru dienu kļūs aizvien plašāka mūsu mājaslapā riga.iff.lv. Savukārt uz šīs dienas seansu arī turpat ir informācija, kā arī biļešu servisa kasēs. Kas ir īpaši varbūt šīs dienas seansam, tas, ka mēs ienākumus novirzīsim Baltinavas kultūras namā kino izrādīšanas aparatūras iegādai.